Radio arī klausītāji, pienācis tas zīmīgais mirklis radio vēsturē un arī, jāsaka, mana saruna biedrenes vēsturē, radio darbībā, Jolantas vēsturē. Jā, šobrīd atrodamies radio arī Latvija Delti, Aglonas sakrālajā laukumā, un šeit pie mikrofona es Jolanta Grāvīte un priesteris Jānis Meļņikovs. Jā, un patiesi tas ir tāds mirklis šeit šīs sarunas laikā. Mēs vēlamies vairāk pastāstīt par šī gada tādu mūsu komplektiņu, kas ir pieejams iegādei, kuru jūs varat iegūt savā īpašumā šeit radio arī teltī. Šis komplekts sastāv un ir no vairākām daļām. Tātad tajā iekšā iekļauta ir grāmatiņa, disks, flešs, un rožakroņa krelītes. Pats galvenais rožakroņa krelītes. Tad par to arī vēlamies pastāstīt un jums parādīt un prezentēt šo suvenīru. Tieši tā. Bet kāpēc es teicu, ka vēsturisks mirklis priekš rādiju un priekš Jolantas personīgi tādēļ, ka tas bija vairāku gadu garumā izsapņots sapnis, kurš nu ir realizējies. Un ik viens var dabūt rožakroņa grāmatiņu, rožakronīti un ierakstu ar Latvijas bīskapiem, kuri lūdzas kopā ar rožakroni. Tas arī ir vēsturiski. Tas patiešām ir vēsturiski, tāpēc es gribētu laikam, lai mēs visi arī aplaudējam par godu šim. Skaisti, bet varbūt tās sākam metamies iekšā un pastāsti. Kā tad sākās viss šis stāsts ar bīskapu rožakroni un šo grāmatiņu? Jā, kas gan būtu Radio Marija bez rožakroņa lūkšanas, vai ne? Tieši tā. Visi laikam to jau zina. Radio Marija, tātad Marija ir mūsu aizbildne un vadītāja. Jā, un rožakronas radio ēterā skan trīs reizes dienā. Vai divas? Trīs. Trīs reizes dienā. Cikos mums skan rožakronas? Septiņos un pusnaktī. Septiņos no rīta, septiņos vakarā un pusnaktī, jā. Lūk, bet līdz šim tas nebija tādā materializētā formā nekur pieejams, tikai ēterā, tikai kopā ar klausītājiem un tikai rādio viļņos, vai ne? Bet pirms vairākiem gadiem, kad es kā promoteris, kā attīstības veicinātājs apmeklēju draudzes, tai skaitā apmeklēju arī Liepāju, tad iegriezos pie mūsu ekscelences bīskapa Viktora ciemos. Viņš mūs laipni vienmēr uzņem un apjautājas, kā mums iet, kā mums klājas. Un tad pie vakariņu galda viņš pastāstīja kādas sievietes tādu ieteikumu. Es gan nezinu, nepazīstu, kas tā par sievieti, tā esot kāda draudzes locekle, kura savā ikdienā piedzīvojas tādu lietu, ka, piemēram, braucot mašīnā, būtu laiks palūkties rožakroni. Bet ja tu esi viens pats, tev rokas abas ir aizņemtas, viens tur pagrieziens ir jārāda vai ne, logu tīrītāji galu galā arī jāieslēdz dažreiz, un tas skaits sajūk, vai ne? Un tad ir tā, ka gribās kopā ar kādu palūkties, bet ja tas nav ne septiņos no rīta vai septiņos vakarā, kad ir radio ēterā rožakrons, tad ir labi. Tad neko. Un ja esi viens mašīnā, tad arī neko. Jā, ja nav kompānijas, tad neko. Lūk, un tad var klausīties diskus, bet līdz šim pieejami bija tikai diski, kuros ir dziedātais rožakronis, kas arī ļoti skaisti, bet ja tev nav pietiekami laika vai tas dziedamā balss šodien, tad neko. Un kad radio arī varētu izdot šādus diskus. Un man šī ideja ļoti iepatikās, tiešām ļoti iepatikās, bet es domāju, kā varētu to realizēt. Un kurš tad varētu piedalīties šajos ierakstos? Un loģiski, ja jau tas nāca, šī ideja nāca caur bīskapu Viktoru, tad es tā nospriedu, ka tad ierakstā arī jāpiedalās ar bīskapiem. Es man tādā sajūta, ka Dievs runāja caur kādu no radio Marija klausītājām, kas pačukstēja bīskapam šo ideju, lielisko ideju un ļoti praktisko ideju. Atbalstu un palīgu rožakroņa lūkšanai. Jā, un man likās, šobrīd Latvijā ir 5 bīskapi, kalpojoši aktīvi vai nekalpošanā. Un katrai rožakroņa daļai ir 5 noslēpumi, vai ne? Cik zīmīgi? Ļoti pat zīmīgi, jā. Jā, un es šo ideju ar rožakroņa diskiem
piespraudu sev pie tāfelītes. Man ir tāda tāfelīte darbā, kur es piespraužu tās idejas, kuras es gribētu īstenot. Piemēram, kādas suvenīras, tur krūzītes vai krekliņi, vai mūsu skaistie džemperīši arī bija pie šīs tāfelītes reizi. Nu, un vien pēc otras šīs idejas īstenojās, bet tie rožakroņa diski tur stāvēja un stāvēja un stāvēja, jo tas ir diezgan sarežģīts tāds nu, process, kamēr mēs līdz tam nonācām. Varbūt tās arī pastāsti par to procesu, bet pirms pastāsti par procesu, kā te beigās tomēr tā ideja realizēties sāka? Kas tevi motivēja vai nu, kā tu beigās, jo 3 gadus tu to nesāji? Jā, sirdī. Tik tiešām 3 gadus, kā Marija nesāja šo ideju sirdī. Bet kas mani motivēja? Laikam jau tas, ka tā lapiņa tur stāvēja pie tās tāfeles, un man bija tāda, nu, nu, tāda nepabeigtības sajūta galu galā. Bet tad, nu, tāda laikam to grūdienu un motivāciju izdarīja īstenībā priesteris Jānis, kurš atnāca un teica, nu, jādara. Nu, es jau tikai pateicu, nu, jādara, bet... bet reizēm arī tas ir vajadzīgs. Reizēm arī tas vajadzīgs, jā. Labi, mainām tēmu šajā gadījumā. Bet, kā tu saki, tā realizācija patiesībā arī nebija vienkārša. Vispirms jau tādēļ vien, kad savākt visus bīskapus kopā, tas pats par sevi jau nav vienkārši uzdevums, vai ne? Jā, nu tas bija īstenībā viens no tādiem sarežģītākajiem, kas likās tā neiespējami, ka visi 5 bīskapi varētu sapulcēties kopā Radio Marija studijā Rīgā, ojā ar Vāciešu ielā 6, un ka vēl viņiem pietuvām būtu pietiekami daudz laika, lai to izdarīt. Lai nu, lūgtos to rožakroņu. Jo 4 daļas palūkties un vēl litānijas un veltīšanās lūkšana nav nemaz tik vienkāršs uzdevums, vai ne? Nē, nu man tā šie gana vienkārši, bet jā, kaut kā mēs to pārasti domājam, nē, uz kaut ko tādu neviens nevar parakstīties. Kur nu vēl bīskapi aizņemti ārkārtīgi? Bet redz kā, notika brīnums. Jā, bet tur nu gan man nav nekāda nopelna, tur vairāk šis te brīnums ir pateicoties, nu, tev, priester Jāni. Pateicoties tam, kad Jolanta uzrunāja un teica, ka mums vajag bīskapus, es arī sadušojos un viņiem prasīju. Un jāsaka tā, lai cik mēs skeptiski pret mūsu bīskapiem esam, viņi ļoti atvērti uz rožakroņa lūkšanu arī bija. Katrs, visi kā viens uzreiz atbildēja, jā, vajag. Par to mēs varam arī lasīt šajā grāmatiņā, starp citu, viņu liecības par rožakroni. Es domāju, tas ir viens no iemesliem, kāpēc, jo viņi paši arī lūdzas to rožakroni, un tāpēc tik vienkārši un ātri varēja dabūt piekrišanu. Jā, nu lūk, un gribēju arī tā iestarpināt, mums šeit ir klausītāji dzīvajā radio teltī, tad droši var uzdot savus jautājumus, komentārus, varbūt jums kāda liecība ir par rožakroni, ko esat piedzīvojuši, tad arī droši var pienākt šeit padalīties gan ar radio klausītājiem, gan arī tiem, kas te tuvāk tālāk mūsu teltī atrodas, jā. Nu jā, bet tad tas tapšanas process nu, bija tā, ka mēs uzrunājām katru no šiem bīskapiem, un viņi patiešām bija ārkārtīgi atsaucīgi. Un kādā vakarā, janvārī, pēc kāda pasākuma, kas tas bija par pasākumu, vai tu atceries? Neatceros vairāk. Es tik atceros, ka viņi sabrauca. A, konsekrēto. A, bet tas bija mans un bīskaps Viktors tur bija, bet pārējie bīskapi man šķiet, ka nebija. Bet viņi katrā ziņā sabrauca. Tas ir pats galvenais. Jā. Viņi sabrauca. Lai gan mums būtu jāatklē laikam viens noslēpums arī. Ne? Nevajag. Nu, laikam, ja jau tu esi sācis runāt par šo noslēpumu, tad jā. Nu, visi bīskapi bija ļoti, ļoti atsaucīgi un gatavi palīdzēt, bet uz Latgali, šeit, uz Rēzeknes Aglonas diecēzi, gan mums pašiem vajadzēja doties un arī šo ierakstu palūgt, ko bīskaps Jānis arī ļoti, ļoti sirsnīgi atsaucīgi mums izdarīja un atsūtīja. Un par to mums laikam ir jāpajautā Mārim. Kā tas ir iespējams, Māri, ka 4 bīskapi uz vietas studijā ierakstīja, bet viens arī studijā, bet Latgales radio studijā šis ieraksts tika veikts. Es,
es te piesēdīšu tuvāk priesterim Jānim. Jā, bīskaps Jānis arī bija ļoti atsaucīgs un ierakstīja Rožukroņa lūkšanu Latgales radio studijā. Un man bija tas gods visu šo projektu samontēt, salīmēt un es darīju visu iespējamo, lai izklausītos maksimāli dabiski, lai jums lūdzoties kopā ar šo ierakstu nav tā sajūta, ka tagad skan bīskaps Jānis, tātad te jāmeklē, kur te ir tās šuves, kur te viss ir salīmēts. Nē, Rožukroni skanēs dabiski un pats galvenais, ka visi bīskapi šo Rožukroni patiešām lūdzās vienotā nodomā un vienotā garā. Bet tās jau tādas tehniskas nianses, kuras nemaz nav jāņem vērā. Mēs esam pārliecināti, ka šis ieraksts daudziem klausītājiem, autobraucējiem un citās vietās būs brīnišķīgs lūkšanas palīgs, brīnišķīgs veids, kā pavadīt savu laiku ar Dievu, kā kopā ar visvētāko Jaunavu Mariju un arī ar mūsu bīskapiem atdot Dievam tās rūpes un raizes, kas katram ir sirdī. Jā, nu paldies tev, Māri, par tavu darbu. Tiešām liels darbs ieguldīts šajos ierakstos. Aplausi. Bet tad, kad tu esi veicis ierakstus, tad... Ieraksti, protams, šajā visā stāstā ir tāda galvenā lieta, jā, četras daļas plus litānijas un veltīšanās, bet tālāk seko tad arī tehniskais izpildījums un galvenā ideja bija tātad Rožukroņu diski, bet varbūt var pacelt roku, kurš no jums mūsdienās izmanto diskus mašīnā, kurš klausās? 1, 2, 3, 4 ar pusi, 5. Jā, 5, nu tā, daļa no klātesošajiem klausītājiem to dara. Tādēļ mums radās jautājums, nu kā padarīt šos te ierakstus vēl pieejamākus visiem, jo daudziem mašīnās varbūt ir USB zibatmiņa. Kurš lieto USB kartas mūsdienās? Mašīnā un vispār. Nu jau nedaudz vairāk cilvēki jau pacēluši rokas. Jā, tā gan ir. Nu tā ir vēl viena iespēja, kā tu var dabūt šos te ierakstus. Jā, tātad ir disks, ir zibatmiņa, bet nav vienīgi veidi kā. Nu un kurš mūsdienās klausās kādus ierakstus vai mūziku vai jebko citu digitāli paceļ roku? Nu, visi pacēla roku. Nu, tieši tā. Nu, tādēļ arī šie ieraksti mums ir pieejami mājaslapā atrodami. Bet tas bija jāizdara tehniski, un tur pieslēdzās mūsu tehniķis, tehniskākais cilvēks rādio. Jēkabs var pamāt ar roku visiem. Jā, Jēkabs tad ierakstīja šos te diskus, ierakstīja flash atmiņas un arī padarīja tos pieejamus internetā. Bet lai šos ierakstus vēl tā, nu, vairāk papildinātu ar kaut kādu vērtīgu saturu, lai arī, protams, būtu bīskapu komentāri un liecības un arī īsa pamācība, kā tad lūkties šo lūkšanu, kā arī lai tā nedaudz motivētu cilvēkus, kuri varbūt nekad nav saskārušies ar šo lūkšanu. Tādēļ mums radās ideja, ka diski ir jāpabildina ar grāmatiņu. Ar grāmatiņu, kura ir tādā pašā izmērā kā disks, ja? Lūk šāda skaista grāmatiņa. Nu, un tas arī bija gana sarežģīts process, teikšu tā. Es iedomājos, un tu tur pieliki daudz pūles, lai to panāktu un izdarītu ļoti, manuprāt, kvalitatīvi un labi. Jā, bet tas nebija mans darbs, to mēs veicām kopā ar mūsu elfu, kura tajā brīdī uz pusgadu mums bija dota praksē no Eiropas projekta. Tātad viņa iesaistījās, nāca katru dienu uz rādio un mēs viņai uzticējām šo apjomīgo projektu. Godīgi sakot, es nekad pirms tam nebiju strādājusi pie grāmatiņas izveides. Un tur ir arī daudz tādu interesantu nianšu, kuras ir jāņem vērā. Pieņēmam burtu lielums, lai grāmatiņa būtu labi izlasāma, jā, un daudz citas lietas.
Nē, ļoti, manuprāt, ir ļoti, tiešām ļoti labi izdevies. Bet, starp citu, varbūt tās es drusku tādu novirzi taisu tagad no paša tā tehniskā izpildījuma par to, ka grāmatiņa noderne tikai tiem, kas jau praktizē lūkšanu, bet tiem, kuri varbūt tās to nepazīst un grib iepazīt kādu no lūkšanām, kā rožgroni, piemēram, es. Jo šeit tiešām viss tiek izskaidrots. Ļoti vienkāršā un skaidrā veidā parādīts ar zīmējumu ir tās rožgroni krellītes, kas droši vien visiem jau ir labi zināmas un redzētas. Somiņā tajā maciņā ir iekšā, vai ne? Jā. Un, manuprāt, tā ir vēl viena pievienotā vērtība bez daudz ko, bez daudz kā cita. Arī mākslinieciskais noformējums. Man šķiet, ka es atceros tādu stāstu, ka tad, kad radio tikko sāka skanēt, tad Māris teica, tagad mēs lūksimies to lūkšanu, tās krellītes, ja tev karējas pie spoguļa tādas krellītes ar piecām sadaļām un pieciem tādiem, tas ir rožu kronis, to lūdzās šādi. Nu, tad paņem tās krellītes rokās un tad tur sāksim ar tevs mūsu, tad uz otrās tur tā un tā. Nu jā, tad jebkuram, kurš vēl nezin vai nav pazīstams ar šo lūkšanu, arī tas būs noderīgi, varbūt arī kādam var uzdāvināt. Tieši tā. Tā var būt laba ideja dāvanai. Jā? Tieši tā, pilnīgi noteikti. Nu, lūk. Nu, un grāmatiņu tad, protams, es neesmu nekāds teologs. Es vēlējos, lai kāds cilvēks ar izglītību, zināšanām un pieredzi šajā jomā uzraksta ievadu. Un pirmais, kas man nāca prātā, kas ar rožu, kuro nevarētu būt saistīts, piedod, Jāni, tas nebija tu. Tu esi jezuīts. Ak, vai atklājās patiesība. Kā tur ir jezuīti? Lūdzas rožkroni vai nē? Lūdzas es par lielu brīnumu. Visiem varu paziņot jezuīti lūdzas rožkroni, jā. Tagad mēs to zinām, jā? Bet pirms tam es to nezināju un nebiju par to pārliecināta. Nu, un pirmais, kas man ienāca prātā, tie bija Marjāņi. Marjāņu tēvi. Un tieši Marjāņu tēvs Ševels. Jā, bija... Priesteris Andris Ševels. Priesteris Andris Ševels, jo viņš arī ir, viņš ir doktors teoloģijā, kurš ir izstrādājis savu darbu tieši par marjānisko garīgumu, kas ļoti, ļoti cieši ar rožkroni arī iet. Jā, un viņš tad ļoti laipni atsaucās un uzreiz piekrita mums uzrakstīt šo rakstiņu, kā teikt, ievadrakstu rožkroņa grāmatiņai. Un šis raksts tātad ir balstīts uz Jāņa Pāvila otrā rožukronim veltītā apustuliskās vēstules Rozārijum Virginis Marija. Un tātad šajā te rakstā var izlasīt atrast 5 punktus par to, kā baznīca lūdzas rožukroni. Kā lūgties rožukroni, vai ne? Bet tādā garīgā nozīmē. Jā, jā. Bet man šķiet, mēs visu nenolasīsim, būs jums jāiegādāja šī grāmatiņa vai jāatnāk uz teltu un jāpaņem pret ziedojumu, bet pat galvenā vēsts, kas manuprāt šeit izskan, ir tas, ka un tiem, kas varbūt tās apšauba jeb kritizē, katoļas par to, kad ai, viņi te pielūdz dievmāti, man šķiet, priesterim Ševelim ir lieliski izdevies nokomunicēt to, ka mēs pielūdzam Jēzu, ar Marijas starpniecību. Nu, tādā ziņā, tā ka Marija mums palīdz nākt, iet pie Jēzus, un tā bija, manuprāt, tā pati būtiskākā atziņa, vismaz man pārlasot, šit, ka tas ir ļoti skaidri un pa pieciem punktiem izklāstīts, kā mēs lūdzamies godinot Mariju patiesībā, ejam pie viņas dēla Jēzus Kristus. Jā, nu tad šī varbūt lieliska lasām vēl visiem, kuriem varbūt ir šaubas, jā, vai tie katoļi pielūdz Mariju vai nē, un tā arī varbūt laba dāvana un var iepazīties pats un paskaidrot vēl kādam citam, tātad tie 5 punkti, kad ir kopā ar Mariju atcerēties Kristu, kopā ar Mariju mācīties iepazīt Kristu, kopā ar Mariju līdzināties Kristum, lūgt Kristu kopā ar Mariju, un sludināt Kristu kopā ar Mariju. Tātad brīnišķīgi punkti, ko šajos Marijas svētkos ir vērts arī izlasīt. Un nebavelti mēs esam šeit Aglonā, pie Marijas, Aglonas dievmātes. Un nebavelti šodien mēs to darām. Jā. Nu, lūk, varbūt ir vēl kādi jautājumi studijā? Ir?
vai komentāri? Ja ir jautājumi, pilnīgi droši nākiet klāt vai skaļi balsī sauciet, mēs sadzirdēsim. Jā. Jā, jo bez tiem, kā teikt, tradicionālajiem avotiem, kā var piekļūt pie rožkroņa, šajā grāmatiņā ir arī QR kods, tā ir tāda melns kubiks, kuru ar telefonu noskinējot, ja ir aplikācija, var pat tiešo aiziet uz mājaslapu un uzreiz lūgties. Jā, vai arī mājaslapā ieejot, un tur būs viens no rakstiem lūkšana kopā ar Latvijas bīskapiem. Un QR kodus mēs laikam visi ļoti pārāk labi iepazinām pirms 2 gadiem, kad mēs uzzinājām lielākā daļa, kas tas ir, vai ne? Tieši tā. Jā. Vai mums Spotify'ā ir pieeja? Vēl nav. Būs? Būs kādreiz, būs. Bet sākumā mājaslapā. Sākumā mājaslapā, jā. Jā, nu lūk. Nu un tad šiem te priestara Andra ievad vārdiem, seko arī tāds apliecinājums, nu, ka tā ir ikdienas lūkšana gan pāvestam Franciskam, gan arī citiem mums pazīstamiem cilvēkiem, gan no Latvijas, gan arī no svētajiem. Ja? Varam izlasīt liecības un uzrakstīt arī savu liecību, kas ne mazāk svarīgi. Vai tad arī atkal liriska atkāpe ir svarīgi pierakstīt savas liecības un savas. No garīgā viedokļa mans ieteikums ir patiesībā, ja cilvēks grib garīgi attīstīties, augt un pilnveidoties, man šķiet tas, ko sauc par garīgo dienas grāmatu, ir vērts. Tas ir vienalga kādā formātā, tas var būt dienas grāmata, kā burtnīca, tas var būt arī telefonā. Man pašam ir telefona aplikācija, kurā es šat tad ne katru dienu, protams, pierakstu, bet šat tad... Bet princips ir tāds, kad ir vērts pierakstīt. Ir īpaši tad, kad mēs ejam caur grūtiem laikiem vai kaut kādām neizpratnēm un nesaprašanām, vai kad ejam cauri sausumam un nomāktībai, tad tādi pieraksti, kur mēs pierakstam tos mirkļus, kas mums ir bijuši vērtīgi, par ko mēs esam pateicīgi, kas mums varbūt tās ir kaut kādā veidā atklājuši, iedvesmojuši vai uzrunājuši īpaši attiecībās ar Dievu, tad tā ir mūsu tāda kā bagātību krātuva, kur mēs grūtajos brīžos varam pašķirt, ieraudzīt un saprast, kā Dievs ir darbojies manā dzīvē. Un iespējams nezaudēt galvu tajā brīdī, kad es esmu lejā nomāktībā un tādā depresīvā noskaņojumā. Ne? Saprast, kā Dievs vada mani, ieraudzīt, ka Dievs ir manā dzīvē klātesoši un varbūt tās saņem tādu kā impulsu, nenokara degunu un iet tālāk savu ceļu. Tas tādā ziņā no garīgā viedokļa ir tādas dienas grāmatas ļoti vērtīgi rakstīt. Kā es saku, ja ne katru dienu, tad pierakstīt tos spilgtākos varbūt tās notikumus kaut kādā dzīves periodā vai nedēļā vai katram tas individuāli principā. Jā, nu lūk, bet ja tev vēl nav šādas pieredzes un tā tikai būs, tad tu vari iedvesmoties no mūsu bīskapiem. Un kuri patiešām arī ļoti sirsnīgi atsaucās šai te rakstiskai iesaistei un pārdomām un liecībām. Un patiešām gan Rīgas arhidiecēzes arhibīskaps metropolīts Zbigņevs Stankevičs ir iesūtījis savu personisko liecību par šo lūkšanu. Un viņš raksta, ka rožkroņa lūdzas jau kopš 1981. gada. Un viņam šī apņemšanās ir šo lūkties katru dienu. Jā, un arī citas liecības, protams, arī bīskaps Jānis Bullis ir apkopojis vairākas liecības, arī bīskaps Edvards Palovskis un arī Liepājas Viktors. Liepājas bīskaps, jā, starp citu, sekojiet līdzi, jo ar Liepājas bīskapu tieši par šo grāmatiņu un iniciatīvu mums būs iespēja aprunāties. Viņš šobrīd ir ceļā un tāpēc nav pievienojies mums. Labi. Nu jā, tad sakojam vēl līdzi informācijai, turpināsim runāt par šo brīnumu, kas ir mūsu rokās. Tā ir tiešām grāmatiņa, bet arī bīskaps Andris Ševels ir... kāpēc? Es pārsakos. Es gribu teikt bīskaps Andris Kravelis, bet... Ko var zināt? Varbūt tās pravietiski. Ārprāts, piedodiet. Tiešām nogrums un svētceļojumu saula dara savu. Pasaules jauniešu dienas, Jolanta, nesvētceļojumu. Jā, es tiešām Portugāles sauli
37 grādu ēnā. Burvīgi atgriežoties pie grāmatiņas, mēs te drusku tā aizplūstam, kā jau jūs pamanat un dzirdat. Man personīgi, bez šiem tekstiem, man personīgi, ja godīgi, īpaši uzrunā Rožkroņa noslēpumu ainiņas, kas ir uzzīmēta šeit. Tas oriģināli darbs. Par tām varbūt pat vairāk varētu pastāstīt mūsu kolēģi Aija, bet es tiešām gribēju, ja ir grāmatiņa, nu tad ir vizualizācija, bet es negribēju meklēt kādas bezpersoniskas vizualizācijas Google, mātei Google, prasīt vai artificial intelligence, mēs vēl arī neesam tik advancēti kā mūsu kaimiņi Mīram Tū, kuru jau projektē kādus attēlus ar mākslīgā intelekta palīdzību, mēs tomēr gribējām pieturēties pie tādām Aija studijā. Jā, Aija. Tad gribējām pieturēties pie tradicionālām vērtībām, pie parastām zīmētām ilustrācijām, bet šīs gan nav parastas. Aija, varbūt tu varētu pastāstīt, kas tās ir par ilustrācijām, kas atrodamas šeit? Jā, šo attēlu autora ir Vineta Rungēvica. Viņa ir Siguldas Romas katoļu draudzes locekli, trīs bērnu māmiņa. Un kura brīvā laikā zīmē un glezno. Un kādu laiku atpakaļ, pirms kādiem 4 gadiem, viņa man rādīja dažas rožkuroņa noslēpumus, un tad es viņai teicu, bet uzglezno visu rožkuroni. Un viņa šo īstenoja, un visas šīs oriģināli bildītas atrodas Siguldas katoļu baznīcā, un tad es Vinetai teicu, man ir kāds cilvēks, kas ir uzglasnojis jau visus 20 noslēpumus, un tā šī attēla nonāca grāmatiņā. Aija, mēs jau kādreiz bijām runājuši, ka tu varētu būt tāds mākslas darbu menedžers. Jā, mecenāt. Ja man būtu nauda, tad es būtu mecenāt. Mums ir bijusi ļoti laba sadarbība ar vēl pāris māksliniekiem, un šeit mums studijā viena sēž, kas mums arī gleznoja adventa kalendāris. Citu. Un kurā? Viņa kautrīgi tagad. Kautrīgi nemaz nevēlas nākt. Nu, adventa kalendārs būs nākamā lieta, ko mēs izdosim. Jā, tas būs nākamais sapnīts, kas būs taustāmā formātā, bet šoreiz tad rožkroņa grāmatiņa ar ilustrācijām, par kurām mēs tiešām sakam paldies māksliniecei Vinetai Rungēvicai un Aijai Avotiņai. Paldies! Jā, paldies Vinetai, jā, ka viņa neatteica. Un tev, ka iedvesmoji, jo redz, noderēja. Dievs zina, ko dara. Nu, jācer, kad zini, jā. Nu jā, un šīs vizualizācijas tiešām var izmantot arī, lai labāk noskaņotos lūkšanai. Nu, un kas tad mums vēl tirpījums? Nu, šķiram vaļā un skatāmies, ir litānijas. Ļoti mums ļoti iecienītas un ļoti dārgas ir litānijas. Pēc rožkuņa parasti mēs lūdzamies Dievmātes litāniju, bet ne tikai Dievmātes litānija, mums ir arī svētā Jāzepa godam litānija. Kāda vēl mums te ir? Ar papildinājumiem, starp citu, kas nav mazsvarīgi, jo daudzās vecajās lūkšanu grāmatiņās vēl pašiem ar roku jāpieraksta klāt tie papildinājumi, kurus mums ir pāvests Francisks ieviesis nesen, vai ne? Piemēram, Marija Bēgļu karaliene un vēl patvērums. Jā, tas viss ir atrodams arī šeit, šajā grāmatiņā, iekļauts iekšā litānijās ar visiem papildinājumiem. Un, protams, veltīšanās vissvētākās jaunos Marijas bezvainīgais sirdī, arī Jāzepa litānija ar visiem papildinājumiem. Un nemazāk svarīga lieta ir iespēja uzzināt, cikos te mēs lūdzamies. Un šeit ir rakstīts pusnaktī, 7:00 no rīta un 7:00 vakarā. Lūdzamies rožkuņu lūkšanu. Tātad 3 reizes dienā. Jā. Lūk, un atgādinājums, protams, kur var dzirdēt pašu radio arī tiešraidē, un tātad QR kods, jā, kur var dabūt tos te ierakstus digitālā formātā. Bet arī, un tas no manas puses ļoti būtiski pieminēt, šeit ir ar tādu informāciju ar bankas kontu un vispārjo, kādēļ tas, lai jūs varētu turpināt atbalstīt mūs, jo pateicoties jums, šī grāmatiņa iznāk, tāpatās kā rādījuma arī vispār ir spējīgs strādāt un darboties. Jā. Un
pašās beigās uz vāka es vēl pievienoju to lūkšanu, kur ir uzrakstījis svētais Jānis Pāvils II īpaši priekš Radio Marija. Īpaši priekš Radio Marija, varbūt Māris zina kaut ko vairāk. Bet šo lūkšanu mēs kādreiz mēdzām lūkties sapulcēs un tā izskan arī radio ēterā, tad, manuprāt, ļoti skaista lūkšana, kuru var lūkties ikdienā nodomā par radio Mariju visu lielo saimi. Lūk tā. Tieši tā. Bet ir jautājumi. Jā. Ja, grāmatiņa, rožakroņa krellītes un disks vai flash atmiņa? Jā, mēs varbūt arī Olga varētu pastāstīt tuvāk par šīm te krellītēm, bet šajā kompleksā, protams, arī, nu, kas būtu rožakronis, kas būtu rožakroņa grāmatiņa bez pašām lūkšanu krellēm. Un tās Olga ir... Olga studijā. Tās arī nav parastas. Kāpēc tas nav parastas, to mums Olga pastāstīs. Sveika. Jā, uz katra rožakroņa, uz krustiņā jūs varat redzēt tāds smugs, nu, es ceru, ka visur ir smugs, tāda Radio Marija, tāds zīmogs, var tā teikt, jā. Un jā, tad man bija darbiņš, uz ko es brīvprātīgi pieteicos, tad tā kā apdedzināt, jā, ar speciālu tādu ierīce, tad katru rožakroni ar šādu smuku tādu, jā. Uzdruku, jā. Tas bija viegli? Nebija viegli, bija Kāpēc? Vajadzēja saprastu tehnoloģiju un nācas tak sabojāt. Jā, tieši gribēju prasīt, cik tu tika sadedzināti? Nu, man liekas, vidēji tāds brākis varētu būt kādi 5%, jā. Nebija tik viegli, jā, jo dažreiz tāds kaut kāda roka nodrebēja vai kaut kāda... aizmirstas, jā, un tad satiek pavisam tā, jā, uzraksts nav redzams, bet jā, pirmā roka, vai pirmā diena man, jā, godīgi sāpēja rokas. Bet kā tu to darīji? Tu tā kā ar šķiltavām vienkārši tā dedzināji, vai ir nē, kāda nē, īpaša tehnoloģija? Nē, ir speciālis, mums ir speciālis, nezinu, no kurienes, jā, varbūt Jolanta zinās, jā, tad mums speciālis tāds aparāts, kurš, tad tur ir tāds zīmogs, jā, tad, un viņš paliek karsts, tad mēs pieliekam, un tad tā atspiežas, jā, tad šīs tēm, jā. Jā, un tas zīmogs vispār ir arī 4 gadu vēstura senam, mēs ar Judīti meklējam, kā varētu rožakroņus, nu tā, apzīmogot, ka tie ir rādio, bet kā tu vari koku, nu tu nevari īsti ar pilspalu uzrakstīt vai kaut ko tādu, un tāpēc mēs speciāli pasūtījām to tā kā lodāmuru, kuram galā ir tāds, nu, radio logo, kurš ir speciāli izvīlēts tādā radio formā un logo formā. Nu jā. Un tā viņš nonāca mūsu pirms. Jā, kopumā bija sanāca tā apdeidzināt apmēram, nu, 250 vairāk rožakroņu. Jā, nu, es neskaitu brāki. Jā, nu paldies tev, Olga. Redz, arī Olga ir iesaistījusies šajā projekta tapšanā. Aplausi. Un starp citu par pašiem rožakroņiem, par šiem krellītēm, kā tās nonāca pie mums, tur arī jāsaka liels paldies priesterim Ilmāram Tolstovam un Salaspils draudzei. Droši vien no Polijas atbrauca. To es nezinu, vai no Polijas, vai no Lietuvas, bet jā, esam iegūši pateicoties ar viņu palīdzību. Paldies, jā, paldies. Salaspils draudzei un Ilmāram, priesterim Ilmāram. Jā. Bet... Vai ir vēl kas, ko tu gribi teikt? Ir kas, ko es gribu teikt, es gribu nolasīt Facebook komentārus. Un ja vēl kāds ir kaut ko grib pajautāt vai nokomentēt, tad droši to var darīt gan Facebookā, gan šeit klātienē, radio teltī. Bet tātad Facebookā mums ir vairāki jauni komentāri. Skatās mūsu vairāk cilvēki, tiešām sveiciens tiem 27 skatītājiem. Kas skatās, jā, sveiki, tieši sveiki. Aidien. Jā, Baiba raksta, arī jezuīti lūdzas rožakroni, sirsniņa. Nu, redz, cik jauki. Es tā domāju, ja šeit liriski atkāpa, es domāju, līdz satiek jezuīti ir daudz priekš, tad, kad satiek, tad tie varētu būt, ka mainās. Es ceru vismaz, kad ir mainījušies. Jā, varat iekomentēt, kas ir skatījies pagājušajā gadā tiešraidi, kad uzzināja, ka priesteris Jānis būs jaunais direktors, un kā ir pa gadu mainījušies šie priekšnieki. Jā, man arī interesē. Pozitīvi, ja?
Jā. Nu, lūk, tad vēl mums Facebookā komentē Normunds Zariņš, mūsu brīvprātīgais. Paldies, draugi, par šo unikālo darbu, aktualizējot šo lūkšanu tik īpašā formātā. Es zinu, ka rožukroņa lūkšana pārsniedz vienas konfesijas robežas. Ar nepacietību gaidu saņemt savu eksemplāru dziļa un koncentrēta lūkšana. Sveiciens visiem. Lūk tā. Nu, ļoti skaisti. Varbūt tās ir kādi, kas grib šeit padalīties ar savu tādu liecību, rožukroņa lūkšanas liecību. Būtu ļoti interesanti, jo gribas dzirdēt, un rādījum arī klausītāji vai šobrīd arī skatītāji, ja gadījumā jums ir savas liecības, nebaidieties tās rakstīt mums uz ēteru, uz studiju. Tas būtu vērtīgi. Jā, droši to var darīt un piesakaties pie Māra varbūt vai pie Jēkaba. Jā. Redz, kur ir arī jautājums no kādas klausītāja. Slavēts Jēzus Kristus, vēlētos iegādāties disku. Kā to var izdarīt? Disku šodien, šobrīd jūs varat atnākt uz rādījumu arī Latviju telti šeit Aglonā. Ja skatās uz Bazilikta pa labi, milzīga zila telts. Te šeit ir cilvēki, kas parūpēsies par vienu jūsu vajadzību, kas attiec uz rādījumu arī darbību un tai skaitā. Varēsiet iegādāties arī šo jauno projektiņu, rožkoņa lūkšanu. Un tad mums arī vēl komentārs no Evijas. Tikai Jēzus Kristus ir patiesība, ceļš un dzīvība. Amen. Aleluja. Tā ir. Tieši tā. Tik tiešām. Jā, un ja mēs turpinam vēl arī par to grāmatiņu un to tapšanu, tad man gribējās, lai grāmatiņa, disks un šīs krelītes kaut kādā veidā saturās kopā. Un tad mēs izlēmām, ka liksim to tādos maisiņos, caurspīdīgos, lai nu, tas tāds izskatās pēc tāda komplekta, un tam liels paldies mums ir jāsaka arī Līvai. Līva, varbūt var atnākt arī mums pievienoties Līva šeit uz šī zilā divāniņa un pastāstīt, kas tad, kam, kā tad tapa šis te komplekts, kamēr es biju prom tur Portugālē un nevarēju palīdzēt pie šī visa procesa. Nu, es nezinu, cik tur daudz man ir jāsaka paldies, jo es jau tikai tur sakoordinēju pāris cilvēkus. Tāpēc, ka tu esi koordinātors. Jā, vai bīdītājs latviski sakot. Jā, paldies liels ir jāsaka arī Annai un tā tagad Jāzepam un Rinaldam, mūsu jauniem brīvprātīgiem. Mums ir īstenībā jāsaka liels paldies klausītāju lūkšanām, jo mums ir vairāki puiši uzradušie šajā laikā, tieši jaunieši, kuri mums palīdz. Un tad nu veselu dienu mūsu brigāde cītīgi visu pakoja iekšā šajās skaistajās nu, tajās maisiņos. Jā, tie, kas mums seko Facebookā, YouTubeā, tagad var redzēt. Un tas bija tāds darbiņš, kurš prasīja savu pacietību. Cik ilgi laika aizņēma visu to sapakot? Nu, es teikšu, kādas 9 stundas vairāk. 9 stundas? Jā. Īstenībā vēl tur bija jāieraksta tur flešos, tā ka tas arī vēl, nu, es pat teiktu, 3 dienas kopumā laikam tas flešos viss aizgāja. Rakstīja Līva. Ja? Anna, jā, mūsu piedošana. Līva koordinēja. Es tikai koordinēju un pastāstīju, kas un kā. Jā, bet tas bija ļoti veiksmīgs projekts, jo mums bija jāpārved šīs grāmatiņas uz Aglonu, un paldies Dievam, ka viņas bija tajos maisiņos. Kāpēc? Tāpēc, kad ceļā mūs pārsteidza vētra, un līdz Aglonai tās kartona kastes, kurās bija sapakotas grāmatiņas, jau bija izšķīdušas dēļ lietas. Tad kastes izvika, bet grāmatiņas jā, paldies Dievam izdzīvoja. Jā. Nu ko, paldies tev, Līva. Lūdzu. Paldies. Aplausi. Un starp citu man šķiet jāsaka aplausi arī brīvprātīgiem, tiem, kas pakoja šo grāmatiņu, bet arī tāda lieliska atkāpa visiem brīvprātīgajiem, kas iesaist rādījumu arī Latviju darbībā. Jā, kas nāk palīdz. Un vada un gan rožukroni, gan palīdz arī šādos praktiskos veidos. Paldies jums! Un piesakieties vēl, un jo vairāk, jo labāk. Nebaidaties. Nu redz, un ir pagājušas 43 minūtes šajā raidījumā. Mēs runājam, mēs sākām ar to, ka radās šī ideja,
bet kādēļ es no tās nobijos? Vai tagad ir kaut priekšstats kaut nedaudz, kāpēc es no tās visas nobijos? jo šajā procesa tapšanā, tātad priesteris Jānis, kas sarunā visu, Māris, kas ieraksta un samontē, Jēkabs, kas tehniski to visu nodrošina, Aija, kas palīdz ar grāmatiņu tapšanu, Līva, kas sakoordinē lietas, un Elfa, kas samaktē grāmatiņu, brīvprātīgie, kas sapako, un ziedotāji, bez kuriem vispār tas nebūtu iespējams, jo arī tas prasa, kādēļ mēs noteicām minimālo ziedojumu, tādēļ, ka grāmatiņa, disks, krellītes un tas viss, arī laiks un darbs arī, nu, paprasa savus resursus, vai ne? Ne, tieši tā. Es domāju, šitas tu tagad uzskaiti, un man tā uzreiz ienāca prātā, jā, bet tiešām tas man šķiet raksturo vispār Radio Marija Latvija darbību, kad varbūt tās rodas priekšstats, nu kas te tas tāds atnāk pie mikrofonu un parunāt, jā, nu mēs šobrīd tā arī darām. Jā, tā mēs arī darām dīvāniņā ērti iekārtojušies. Aiz šiem dīvāniņiem un mikrofoniem notiek daudz aktivitātes un darbība, lai vispār tas varētu notikt. Un jā. Ja tevi interesē, sekot līdz mums, Radio Marija Latvijai, vai kļūt par brīvprātīgo, vai saņemt informāciju par mums, tad to jūs varat darīt. Atkal, nākot šeit uz telti, jūs atradīsiet mazu lapiņu, kur jūs varat piereģistrēt sevi kā kontaktpersonu, kā personu, kur vēlas saņemt informāciju par mūsu darbību. Jā, un iesaistīties tajā visā, tiešām tu ļoti skaisti pateici tādu tā kā simbolisks komplekts, kurš, nu tā, izsaka daudz par Radio Marija darbu, ko tas vispār nozīmē, kā tas viss strādā, un ka tas beidzot ir tapis un realizējies šis projekts, tā kā man ir patiešām liels prieks un dziļa pateicība visiem, kas iesaistījās šajā projektā. Nu, man gribētos, lai mēs aplaudējam Jolantai šobrīd. Pardon. Jā, paldies. Tas tiešām ir izdevies, šis viss skaistais. Nu, ko? Ko tad mēs te runājam par to lūkšanu? Varbūt ir kādi jautājumi no zāles? Kādi komentāri? Kādas liecības? Varbūt kāds var tiešām padalīties, ko lūkšana nozīmē jūsu dzīvē? Drosmīgākie nākat priekšā. Valdemār, tu es zinu, ka esi brīvprātīgais arī mūsu Liepājas studijā. Vai nākat no rītiem lūgties rožakroni? Un kāpēc? Nu nāc šeit pie uz dīvāni. Nāc priekšā. Visiem ir jāredz. Sveicināti studijā. Ar lielu prieku mēs ejam lūgties, protams, jā, no rītiem. Kādas dienas atpakaļ es to teicu priesterim Jāni, viņš man uzklausīja un mājā galvu, tas nozīmē, mēs daram labi. Ļoti labi. Ļoti. Bet viens, ka mēs varam lūgties tagad, izmantojuši šo te burvīgo iespēju, to papildu iespēju, bet otrs, ka cilvēki lūdzas un visi, kas brauc uz Aglonu, mēs pēc divām dienām šeit būs... Tūkstoši, un katram būs savs rožakronis līdzi. Un tās vecās, tās jaukās tantītes ar saviem rožakroniem pie rokas vedīs mazus bēriņus, kuriem rožakronis varbūt nav. Un nu, es tā klausos jūsu runu un domāju, recihforši, tagad būs arī mazajiem bērniņiem savs rožakronītis. Un tajā displeja līdzās Spotify kaut kādiem failiem parādīsies Marijas lūkšana. Nu, skaisti! Skaisti. Paldies. Paldies par to Siesnīgi. Komentāru. Paldies tiešām. Redz, nav nemaz tik grūti atnākt. Voldemāram izdevās. Varbūt kādam izdevās ielausties ētrā, bet tas nebija... Jā. Nu jā, arī Facebookā mums raksta Inga Lasmane. Super, noteikti pieiešu un gribēšu šādu komplektu. Paldies par jūsu lielo darbu. Paldies par šo komentāru. Jā, starp citu, mēs te ilgi un dikti un gari runājamies un izklaidējamies šobrīd šeit, vai ne? Bet pulkstens 5:00 ir paredzēts, ka mēs arī varam lūgties, jo būs Radio Marija ēterā būs bīskapa rožakronis. Tā, tā kā premjers tāds bīskapa rožakroņa. Pasaules pirmatskaņojums. Pasaules pirmatskaņojums, tieši tā. Tā kā
Rožkronis būs pēc mazu brītiņa jau. Jā, bet es domāju, ka šo runāšanu par un ap lūkšanu mēs varētu arī noslēgt ar lūkšanu. Kā tieši pateicību Aglonas Dievmātei par šo darbu, ko viņa arī, nu, gan jau, ka palīdzēja novest līdz realizācijai. Gribētu ierosināt šo lūkšanu, kuru tu pati ir pieteicis tik ļoti Jāņa Pāvila sarakstīto. Jā, par nodomā par rādījumu arī. Tieši Jā? Tā. Labi. Tieši tā. Tad piecelsimies. Paldies. Tad visiem, kuriem ir pie rokas, var paņemt vienu eksemplāru un ja kopā nav, lūgt. Ja nav, mēs lūksimies kopā. Jā. Jolanta lasīs. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Amen. Žēlsirdīgais Dievs, mēs lūdzam ticības dāvanu un spēju mīlēt tā, kā tu mūs mīli. Ļauj mums tevi slavēt ar visu savu dzīvi, kalpojot pazemībā un vienkāršībā. Tu esi kungs un glābējs, visa radītājs. Tavās rokās mēs esam pasargāti. Svētais gars iedvesmo mūs. Marija, vadi mūs mūsu lēmumos un dod spēku grūtībās, lai mēs pazemīgā drosmē sekotu debesu ceļam, saglabājot ticību Dievam un cilvēcei, un lai mēs priecīgi nestu glābēja Kristus vēsti. Marija, evaņģelizāciju vadošā zvaigzne, esi ar mums, esi ar Radio Marija un sargā to. Noslēgsim ar lūkšanu, ko tik ļoti labi pazīstam un ko tik ļoti ilgi mēs šobrīd reklamējām. Kopā lūdzot, esi sveicināta, Marija. Žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Dieva tēvu un dēlu un svētā gara vārdā. Amen. Nekur nepazūdam, būsim ēterā visu laiku un ik pa brītiņam dzīvajā. Jā, un jau 5:00 rožu kroņa lūkšana. Kopā ar Latvijas bīskapiem ierakstā. Lūdzamies!